Bet Baltkrievijā šodien notiek prezidenta vēlēšanas. Uz augsto amatu pretendē 10 kandidāti, taču visreālākās izredzes uzvarēt ir esošajam valsts vadītājam Aleksandram Lukašenko. Šīs vēlēšanas atšķiras no iepriekšējām ar salīdzinoši plašo priekšvēlēšanu kampaņu. Brīvi aģitēt drīkstēja ik viens pozīcijas kandidāts. Notika pat televīzijas debates un atbalsta mītiņi. Tomēr eksperti prognozē, ka balsu viltošanas dēļ Lukašenko būs prezidents arī 4. Termiņu pēc kārtas. Pēcpusdienā veiktie exit pool rezultāti liecina, ka Lukašenko saņēmis vairāk nekā 70% balsu. Tuvākais sekotājs tikai 3%. Līdz 4. Pēcpusdienā bija nobalsojuši vairāk nekā 70% vēlētāju. Plašāk par vēlēšanām no Baltkrievijas turpina Judita Čunka. Šai balsošanas vietai Minskā šodien pievērstas visu televīzijas kameru acis. Šis ir Baltkrievijā svarīgākais vēlēšana iecirknis numur 1, jo te balso numur 1 persona Baltkrievijā – prezidents Aleksandrs Lukašenko. Kā vienmēr, dēls koļa pie rokas un puķu pušķis vēlēšanu komisijai. Visticamāk jau šovakar Lukašenko apsveikumus saņems arī pats, kā vēlēšanu uzvarētājs. Par kuru kandidātu nobalsoja, Lukašenko neatklāja. Opozīcija ir pārliecināta, ka tāpat kā iepriekšējās trīs vēlēšanās, arī šoreiz gaidām rezultātu viltošana. Tāpēc šovakar opozicionāri plāno protestus. Drošības dienas iepriekš brīdināja, ka stingri vērsīsies pret nemieru cēlājiem. Par rezultātu falsifikāciju runas klīst jau pusgadu. Esmu pārliecināts, ka viņi jau sen samierinājušies ar zaudējumu. Kas gaida protesta akcijas dalībniekus, lasiet mūsu likumus. Viss būs likumīgi un drošība arī būs. Neuztraucieties, uz laukumu šodien neviens nebūs. Lukašenko neizslēdz iespēju, ka varētu palielināt opozīcijas līdzdalību sabiedriskajos procesos. Es ar bandītiem un diversantiem nekādās runās neielaižos, bet ar normālu opozīciju gan. Un man jāatzīst, ka starp alternatīviem kandidātiem ir daži normāli ar savu nostāju un viedokli. Esmu to jau novērtējis. Attiecības ar Krieviju ir uzlabojušās un kļūs vēl labākas, bet sakari ar Eiropas Savienību esot atkarīgi no Briseles. Ja Eiropa gribēs draudzīgas attiecības, Baltkrievija gatava sadarboties. Ja nevēlēsies kā iepriekšējos gados, Minska nespiedīšot. 16 gadu laikā Lukašenko tā arī nav bijis vizītē Latvijā. Ja jūs mani aicināsiet, noteikti atbraukšu. Kādus jautājumus jūs varētu pārrunāt? Pirmām kārtām energodrošības jautājumus. Tas ir svarīgi kā jums, tā mums. Ja jūs piekritīsiet tam, ko mēs piedāvājam, tad rūpējoties par savu energodrošību, mēs neaizmirsīsim arī Latviju. Mums tas nebūs grūti. Mēs apgādājot sevi, apgādāsim arī jūs. Tas jūsu valdībai jau sen ir pateikts, mēs no jums gaidām atbildi. Nekādas svinības par godu nu jau savam 4. Prezidentūras termiņam Lukašenko nerīkošot, vismaz šovakar ne. Uz galda man ir 15 kg dokumentu. Vakar nedaudz izskatīju, bet neliels čemodāns vēl palicis. Atgriezīšos mājās, izskatīšu dokumentus, aiziešu uz prezidenta administrāciju. Pavakariņošu, ja būs labs laiks, paslēpošu, patīrīšu sniegu un pēc tam gulēt. Judita Čunka, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Minskas, Baltkrievijā. Спасибо, всего доброго. До свидания.